Kas notiek, kas svarīgs un kas satrauc cilvēkus Latgolā? Latgolas radijā turpināja ar telefonu interviju. Īstenojot Eiropas reģionālos attaisnības fonda finansēto projektu, Daugavpils Universitātes studiju programmu kvalitātes uzlabošana i vidas pieejamības nodrošinošana, Daugavpils Universitātā notikusi aprēkojuma komplektu pīgoda, vidas ķīmijas laboratorijai i ekoloģijas ģenētikas laboratorijai. In jūļu esam sasazvanījušies ar Daugavpils Universitātes dabas zinotņu i matemātikas fakultātes geogrāfijas i ķīmijas katedras docentu Sergeju Osipovu un Daugavpils Universitātes dabas zinotņu i matemātikas fakultātes ekoloģijas institūta asociēto profesori Natāļu Škuti. Kab vairāk uzzinotu par pīgodotu aprēkojumu. Labdien! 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 Eiropas reģionālos attaisnības fonda finansēto projekta ītveros paredzēts pīgodot aprēkojumu vidas ķīmijas laboratorijā i ekoloģijas ģenētikas laboratorijā. Sokit lūdzu, vai aprēkojums jau ir saņemts? No aprēkojums tika piegādāts jau pagājušā vasara beigas un uzstādīts viss aprēkojums. Un viņš jau pieslēgts, jau aprobēts. Un jau mēs sākam jau strādāt ar šito aprīkojumu, mēs pasniedzēju un studenti, magistranti, bakalauri un tā tālāk. Projekta ietvaras ir paredzēts ļoti daudz aprīkojumu, bet mums ir saņemts tikai daļa no mūsu aprīkojuma. Vēl daļa būs jau vēlāk. Vai tāds aprīkojums ir arī citos Latvijas augstskolos vai Daugavpils Universitāte var lepoties ar tādu aprīkojumu vienīgo starp augstskolām? Mēs esam saņemuši ļoti unikālu aprīkojumu, kas pagaidām ir tikai mums. Piemēram, Roman Spektrum metrs. Šo aprīkojumu mums dot unikālu iespēju analizēt izmaiņas molekulāra līmeņa šūna, kas notiek dažādas faktoru ietekmes. Un, kā es zinu, tāpēc analogiskais aparāts atradas Tartu universitātē. Tagad un Latvijas studentam ir unikālas iespējas strādāt ar šo aprīkojumu. Un mums būs iespējami apvienot pētījumi šūnu bioloģiju un bioķīmiju un veikšu pētījumi vienlaicīgi šūna noteikta punkta. Nu, un ir tāds aprīkums, kas mēs varam izmantot plašāk tā visam dažiem citiem pētījumiem. Lielākā daļa, protams, tādas iekartas, kā jonu hromatogrāfs, kā gāzu hromatogrāfi, protams, ka Latvijas universitāte arī ir, bet, piemēram, mums iegādāts tāds aparāts, kā multidimensionāla gāzes hromatogrāfijas masas spektrometrijas sistēma, kur var palīdzēt aprīkināt pašas grūtākās maisījumus, organiskā savienojuma maisījumus. Es domāju, ka tieši tāds aparāts Latvijā viena eksemplāra uz šo brīdi eksistē. Vai Daugavpils Universitāte šo projektu ītveros ir īsagodojusies visjaunokū un vismodernokū aprēkojumu vidas ķīmijas laboratorijai un ekoloģijas ģenētikas laboratorijai? Jā, protams. Tagad vat, mums ir tā ļoti, ļoti moderns aprīkojums. Un sarunas noslēgumā, kāds būtu jūsu novēlējums Daugavpils Universitātes asošajam i tūpūšajam studentim? Lai studenti nāk pie mums studēt bioloģiju un pētēt iekšanas procesi, molekulāra līmeni, genetiskā līmeni, mums ir ļoti, ļoti labs aprīkojums. Un mēs varam strādāt ļoti dažādas līmeni, un ir ļoti labs personāls, kas var palīdzēt strādāt šajā jomā, šajā līmeņā. Lai studenti nāk, un mēs sāksim kopā pētīt unikāli procesi dabā. Osipova kungs, un kāds būtu jūsu novēlējums? Manas novēlējums ir tāds. Es drusku mūsu universitāti pareklamēšu, ja? Varbūt jūs dzirdējat, ka no pagājušā gada mums atklāta jauna akademiska bakalauru studiju programma ķīmija. Un mēs jau pieņemam pirmais kurs, tā saucami ķīmiki mūsu, ja? Līdz šim brīdim mums ļoti ilgu laiku nebija tieši ķīmikas. Un tāpēc uz šo brīdi mēs varam teikt, ka tieši ķīmiki būs pirmie, kuri strādā ar šitiem aparātam. Ķīmiki būs pirmie, kuri aprobē šitos aparātus, kuri raksta savu studiju un bakalaura darbus. Un pēc tam mums būs vēl atklāta magistrantu programma ķīmija.
un viņi turpina strādāt, un būs uzcelta jauna ēka ar jaunu modernam laboratorijam, ar jaunu modernu mēbeli iegādāt, un mēs varam risināt ļoti krūti jautājumi, ķīmijas analitiskajā jomā, atjaunojuma energijas jomā un dažas citas jomas, un tāpēc mans tāds priekšlikums, visi, kuriem patīk ķīmija, nāciet studēt Daugavpils universitāti jauna ķīmijas programma, kur katra gada būs diezgan daudz budžetas vietas, studentam tās būs apmācība bez maksas. Un tad lūdzu, nāciet, mēs jūs gaidām, jaunie ķīmiķi. Sirsnīgs paldies jums par sarunu. Par aprīkojumu pīgodi Daugavpils universitātē, vidas ķīmijas laboratorijai un ekoloģijas ģenētikas laboratorijai īstenojot Eiropas Reģionālās attīstības fonda finansēto projektu Daugavpils universitātes studiju programmu kvalitātes uzlabošana un vidas pieejamības nodrošinošana stostie Daugavpils universitātes dabas zinātņu matemātikas fakultātes ekoloģijas institūta asociēto profesore Natālija Škute. Un Daugavpils universitātes dabas zinātņu matemātikas fakultātes geogrāfijas un ķīmijas katedras docents Sergejs Osipovs. Un man atliek tikai atgodinot, ka šo projektu kopējās izmaksas ir 16,7 miljoni latu. No tiem Eiropas Reģionālās attīstības fonda finansējums ir 14,2 miljoni latu.